Bet kopš pagājušās nedēļas pie robežkontroles punkta Vientuļa darbojas palīdzības punkts Ukraiņiem. Tur ar lūgumu pēc ūdens vai padomu pārsvarā vēršas gan nevis tie, kas tikko aizbēguši no kara, bet tie, kuri dodas uz Krieviju. Kādam Krievijā palikuši bērni, cits dodas atpakaļ uz Ukrainu, lai palīdzētu radiem, kuru mājas tikko aplūdušas. Agresoru valstī viņi iekļūst tikai pēc pamatīgas iztaujāšanas, tāpēc Latvijas pusē rinda jāstāv pat vairākas diennaktis. Turpina Dinija Jemeljānova. Kāpēc doties uz Krieviju? Pārsvarā, lai atgrieztos dzimtajās vietās Ukrainā. Tā stāsta pie robežpunkta Vientuļi sastaptie Ukraiņi. Braucam mājās, uz laiku, tāpēc, ka esam no Kahovkas. Tur uzspridzināja dambi. Mums tur daudz radinieku palika. Vajag viņus atvest uz šejienu ar mikroautobusu, evakuēt no turienes. Kāda sieviete vēlas nokļūt atpakaļ Mariupolē, no kuras izbēgusi, izejot cauri frontes līnijai. Atpakaļ izpostītajā pilsētā viņa vēlas nokļūt, lai kārtotu dokumentus. Vēl kāds pāris stāsta, ka dodas pakaļ bērniem, kuri palikuši Krievijā. Brīvprātīgā, kas šajās dienās saimnieko palīdzības punktā, stāsta, ka vakarnakt palīdzējusi 80 gadus vecai sievietei, kas dodas atpakaļ uz Ukrainu pēc vairākiem Polijā pavadītiem mēnešiem. Es tad viņu arī izguldināju šeit, pabaroju, jo cilvēki ir izbedējušies. Nu, divas dienas tev vienkārši nav nekā. Ir vasara, nav ūdens, pilnīgi nekā. Tagad jā, papildus arī tiks rīt atvestas papildus divas tualetes, jo viņas, nu, patiešām ir nepieciešamas. Biedrība Tavi draugi sagādājuši treileri uz mājām strādā brīvprātīgie. Taču līdz šim šeit rindā gaidošie, meklējot ūdeni, gājuši pie pierobežā dzīvojošajiem uz mājām. Tā stāsta valsts robežsardzes pārstāvis, apgalvojot, ka problēma samilzusi apmēram maija beigās, tāpēc griezušies pie biedrības. Krievijas federācijai robežu pārbaudes notiek diezgan lēni, nav tik raiti, arī cilvēki stāv rindā. Bieži vien tās ir divas diennaktis, un viņam trūkst ūdens, ne tikai Ukrainas pilsoņiem. Bez Ukraiņiem rindā uz Krieviju stāv arī Moldāvi. Brīvprātīgā uzsver, ka palīdzības punkts paredzēts Ukraiņiem, bet ja Moldāvi lūdz, piemēram, siltu kafiju, viņiem tā netiek atteikta, apmaiņā pret ziedojumu. Kurš ir Moldāvs un kurš Ukrainis, to pārbauda, palūdzot uzrādīt pasi. Moldāvi par rindu uz robežas nav apmierināti. Postajam sutki, i neizvestas, koliko ešte būjam stājāt. Mēs šeit stāvam diennakti un nezinām, cik ilgi vēl stāvēsim. Visi saka, ka Krievijas federācijas puses vaina, jo viņi cilvēks ar Ukrainas pasēm papildus pārbaudu. Bet mēs šeit ciešam tādēļ bez ūdens, bez normāliem sanitāriem apstākļiem. Moldāvi apgalvo, ka uz Krieviju kopumā ceļo retāk nekā pirms kara. Tur strādāt kļuvis mazāk izdevīgi. To, ka Latvijas ārējā robeža kļūsi par daudz lielāku tranzītpunktu, jūt arī pierobežā dzīvojošie. Vairākus mēnešus te dzīvoja Ukraiņi, kas nesen arī devušies atpakaļ uz Ukrainu. Daudz nevajag nemaz iedzīvoties. Viņi ar salauzu sirdi gaida to momentu, kad tad beigsies, bet nekas nebeidzās, cik ilgi gaidīsi. Un ja viņi nevar atgriezties uz fiziski savām mājām, varbūt savu apgabalu rajonu, viņi meklē citas iespējas pie radiniekiem, varbūt vienkārši jaunu dzīvi sākt. Vietējā brīvprātīgā, kas līdz aprīlim strādāja par bēgļu koordinātoru, vērtē, ka palīdzības punkts šeit bija ļoti nepieciešams pagājušo rudeni. Bet tad to neizdevās ierīkot. Dinija Jemeljānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.